Re, viss ēters ir te! Kāds vecs vīrs aizved jaunu dāmu uz Venēciju. Tā varētu iesākt stāstījumu par jaunāko Gundegas Repšas romānu. Tomēr to neraksturo ģeogrāfija. Tas ir par ceļojumu cilvēku pieredzē kultūrā un par neizprotamiem magnētiem, kas pievelk cilvēkus vienu pie otra. Tas, kas man ir interesējis vienmēr, tas, protams, arī parādās šajā darbā, ir tas, ka laika nav. To man savā ziņā ieaudzināja vecāki un mani audzinātāji, ka laika nav. Ka visi mēs esam saistīti vienā notikuma ķēdē, un ar to darbojās šī grāmata. Rakstnieces jaunā grāmata pieteikta kā prozas darbu cikls, pati autori to gan dēvē par romānu. Un šim četrdaļīgajam romānam Gundega Repše ir devis nosaukumu Retināts gaiss. Man gribējās veco postmodernismu salaist kopā ar modernismu, ar realismu, ar dokumentālismu. Es pārāk daudz tagad pasaku priekšā kritiķiem, bet es to visu gribēju dabūt iekšā vienā tādā, zinot to, ka šolaik cilvēks grib dabūt visu uzreiz. Ātri, maza grāmata. Nu jā, bet īstenībā es par to nedomāju, tā kā es viņu rakstīju. Šobrīd Gundegas Repšas vārds ir saistīts arī ar romānu un monogrāfiju ciklu Es esmu par latviešu rakstniekiem mūsu literatūras vēsturē. To radīšanā, līdzīgi kā iepriekšējā autors iniciētajā romāna sērijā Mēs Latvija 20. Gadsimts, ir piesaistīti vairāki mūsdienu autori. Retināts gaiss ir kā atkāpa no vēstures tēmām, saka Gundega Repše. Šito esmu lolojusi, bet ilgi turējus pie sevis, jo man bija tāds periods, ka es vienkārši neticu, ka latviešu lasītājiem kaut ko tādu vajag. Un ja tev nav lasītāja, nu ir diezgan grūti. Gundegas Repšas romānu klajā laidus izdevniecību dienas grāmatu, un tā ilustrācijās izmantot gleznotājas Dacis lielās darbi. Jānis Lācis, Andris Arma, Latvijas televīzija.